Esiet sveicināti, skatītāji! Studijā Oskars Brasliņš un turpmākās minūtes jūsu uzmanībai nedēļa Latvijā. Atskatīsimies, kāda šī nedēļa bijusi RTV ziņās. Vispirms daži temati īsumā. Vairums Siguldas novada domes deputātu no amata vēls atcelt domes priekšsādātāju. Deputāti pārmet autoratīvu vadības stilu un necaurskatāmu budžeta veidošanas procesu. Jau pavasarī eksploatācijā varētu nodot bruņu transportieru Patria ražotni Valmierā. Bet parikāžu nedēļas kulminācijā RTV sarunājās ar tā laika Latvijas brīvības idejas līderiem, kam uzticējās latviešu tauta. Šīs nedēļas trešdiena traģiski iesākās Jēkabpilī. Sprākstot apkures katlam tirdzniecības centrā gaisbojā cilvēks. Sprādziena iemesls tiek skaidrots, bet pašvaldības policijā informē, ka apkures katlā esot dedzināti dažādi atkritumi un par atkritumu apsaimniekošanas pārkāpumiem. Esot bijuši arī vairāki administratīvo pārkāpumu procesi. Sprādziens radījis arī bojājumu sēkā. Un plašāk turpina Sandra Paigikalne no Vidusdaugavas televīzijas. Jēkabpilī 17. janvāris sācies ar traģisku notikumu. Tirdzniecības centrā atpūta, sprādzienā gājis bojā viens cilvēks. Notikuma vietā strādāja operatīvie dienesti, valsts policija, neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests un valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests. Ierodoties notikuma vietā, bija redzams, ka no pagrabstāva nāk dūmi. Pārbaudot, pārmeklējot telpas, tika atrasts viens bojāgājušais. Un tika saprast, ka pagrabā ir noticis sprādiens un degšana 15 kvadrātmetru platībā, kur dega sadzīves mantas. Nav zināms, kā rezultātā ir noticis sprādiens, bet sprādzis ir apkuras katls. Pēc ugunsdzēsēju sniegtās informācijas, bojāgājušais ir kurinātājs, kurš tajā brīdī vienīgais atradies telpās, jo apkuras katls sprādzis no paša rīta, kad tirdzniecības centrs vēl nestrādāja. Valsts policijā informē, ka dzīvību zaudējis 1969. Gadā dzimis vīrietis. Sprādziens arī radīja bojājumu sēkā. Pagrabā tātad ir sagrūšas nenesošās sienas sprādziena rezultātā, un pirmajā stāvā grīdā paneļi ir 20 cm nobīdījušies. Tirdzniecības centra īpašnieks no komentāriem atteicās. Apkuras katla sprādziena iemesls nav zināms, to izmeklē valsts policija, kas uzsākusi kriminālu procesu. Savukārt Jēkabpils novada pašvaldības policijā informē, ka īpašnieks esot vairāk kārt sodīts par atkritumu apsaimniekošanas pārkāpumiem. Tostarp bijis sots arī par atkritumu dedzināšanu apkuras katlā. 2018. Gada martā, kur tika konstatēts, ka tika teicinātas riepas, mēs konstatējām minēto pārkāpumu nosūtījām valsts vides dienestam. Tad ir vairākas reizes ir bijuši gan februārī, tādī pašā gadā mēģinājumi apsekot un neapstiprinājies, arī, kad cilvēks uzējās par kodīgiem dūmiem. 2020. Gada novembrī mēs atkal konstatējām pārkāpumu. Viņam pie šīs ēkas bija viņa prāta dedzināmais materiāls, bet tas vairāk izskatījās pēc atkritumiem, atgriezumi, drēbes un visādi. Visādā gadījumā viss tikai nekurināmais, nu mūsu izpratnēm. Viņam tika piemērots naudas sots arī administratīvā komisijā un pēdējais gadījums arī par atkritumiem, kuru viņš uzskatīja par kurināmo, bija sastādīt 2023. Gada 27. Oktobrī. Protams, viņš nereaģēja, nesadarbojās. Šobrīd tirdzniecības centra eksploatācija nav atļauta, kamēr speciālisti pārbaudīs ēkas stāvokli un nesniegs atļauju uzturēties ēkā. Jēkabpils novada būvvaldē informē, ka tiek gaidīti pārstāvji no Būvniecības valsts kontroles biroja, kas apsekos ēku un pieņems lēmumu par tās turpmāko lietošanu. Sandra Paigļikalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Paredzams, ka jau pavasarī eksploatācijā tiks nodota bruņu transportieru Patria ražotne Valmierā. Uzņēmumā Defense Partnership Latvija norāda, ka objekts ir pēdējā fāzē, lai sāktu pilna cikla ražošanu Latvijā. Lai pārliecinātos, kā sokas ar nomātās ražotnes celtniecības gaitu, šonedēļ vizītes laikā Valmierā to apmeklēja arī ārlietu ministrs Krišānis Kariņš. Norādot, ka valsts drošība šobrīd ir viena no galvenajām prioritātēm un ir svarīgi, ka paši spējam ražot bruņu tehniku. Galvenie jautājumi bija arī sadzirdēt no Patrijas, kā viņi redz savu uzņēmumu attīstību un kā viņi redz savu attīstību Latvijā.
Un tas pozitīvais bija, ka viņi novērtē mūs kā valsts, kurā viņi arī grib būt. Kā uzņēmums viņi ļoti apmierināti ar sadarbības modeli, kāds viņš ir izveidojies, un ka viņi apliecināja to, ka viņiem ir 100% apņēmība šo projektu līdz galam arī īstenot. Un tās bija ļoti svarīgas ziņas, ko es no viņiem gribēju sadzirdēt. Un no savas puses, protams, arī kā valdības pārstāvis apliecināja to, ka mūsu valstī šī investīcija ir tik tiešām svarīga un nozīmīga. Arī Valmieras mērs Jānis Baiks uzsver, ka topošā ražotne ir svarīga ne tikai Valmierai, bet visai Latvijai. Tiesa citos apstākļos tā darba būtu uzsākusi jau ātrāk. Jau ziņots, ka pērn rudenī ražotnes būvniecība piesaistīja korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja interesi. Ja tas viss nebūtu noticis, tad jau šobrīd ražotnē būtu sākusies ražošana. Negaidīti pārmaiņu vēji pēkšņi sašūpojuši Siguldas novada domi. Tur 14 no 19 deputātiem pieprasījuši priekšsēdētājs Līgas Sausiņas atcelšanu no amata. Deputāti Sausiņai pārmet savu ambīciju likšanu augstāk par sabiedrības interesēm, autoritatīvu vadības stilu un nerēķināšanos ar darbinieku labbūtību, kā arī budžeta veidošanas procesa necaurskatāmību. Domes priekšsēdētāji par notikušo ir pārsteigta un tajā saredz arī nodevības iezīmes. Un vairāk stāsta RTV žurnāliste Laura Jansone. Līga Sausiņa par Siguldas novaddomas priekšsēdētāju kļuva 2022. Gada 3. Novembrī, pēc tam, kad ilgadējo domas priekšsēdētāju Uģi Mitrevicu ievēlēja 14. Saimā. 14 domas deputātu pieprasījums viņu atcelt no amata bijis negaidīts, īpaši tādēļ, ka to parakstījuši arī 7 no 12 deputātiem, kuri pārstāv partiju apvienību, kurā darbojas arī Sausiņa. Iepriekš nekādi signāli par šādu soli nesot bijuši. Iepriekšējās nedēļās man bija bijušas konsultatīvās sarunas ar manas frakcijas deputātiem, tātad arī ar tiem deputātiem, kas bija parakstījuši šo te pieprasījumu. Līdz ar to, jāsaka, tiešām bija pārsteigta, bija dīvaini, bet uzreiz varu pateikt arī, ka neredzu pamatu deputātu iesniegumam un viņu minētajam, viennozīmīgi redzu to kā politisko iesniegumu bez tādas seguma. Ja? Līdz ar to, diemžēl, ir jāsacina, ka šajā politiskajā iesniegumā ir arī diezgan pamatīgas nodevības iezīmes. Iesniegumu par Sausiņas atbrīvošanu no amata parakstījuši arī abi viņas vietnieki. Viens no tiem, Kristaps Zaļais, RTV norāda, ka šādas viņu rīcības pamatā esot daudz un dažādi signāli, kurus deputāti par Līgas Sausiņas darba stilu saņēmuši gan no iedzīvotājiem, gan arī pašvaldības darbiniekiem. Kādam tas bija kolēģis, kurš raudāja uz pleca, vai kādam tas bija iedzīvotājs, vai kādam tas bija budžeta sarunas, vai vēl kaut kas. Nu, tur jāstāst, es saku, šeit tiešām nav tikai par vienu aspektu, kas ir noticis, šis ir par daudzu aspektu komplektu, kas ir ilgāku laiku jau noticis. Savukārt viens no RTV uzrunātajiem opozīcijā esošiem domas deputātiem Sausiņai pārmet šī gada budžeta veidošanas necaurskatāmību. Netiek pārstāvēts visu novada iedzīvotāju intereses, un tas rada arī kādas finanšu riskus un reputācijas riskus nākotnē. Lēmumi, manuprāt, tiek pieņemti vienpersoniski un es nezinu, dažbrīd pat tā, kad personīgās ambīcijas liekas, ka tiek stādīts augstāk par deputātu mandātu. Arī priekšsēdētājs vietnieks Kristaps Zaļais norāda, ka deputāti ar dažādām iniciatīvām netiek pietiekami iesaistīti šā gada budžeta veidošanas procesā. Man tā ir bijis tikai otrā reize, kā vietniekam es varu salīdzināt ar vēl vienu reizi. Šajā gadā tā ir pavisam savādāka reize, līdz ar to mēs arī esam centušies to norādīt, teikt arī pašai priekšsēdētājai, mēģināt to vērst tomēr atvērtāku, arī saņemt dokumentus, ko diemžēl nevienmēr saņemam pilnvērtīgus un izsvērtus. Līga Sausiņa gan atbild, ka budžeta veidošana šogad rit ļoti sarežģīti. Darbs pie dokumentu sagatavošanas notiek, un tad, kad budžeta aprises būs sagatavotas, tā apspriešanā plānots iesaistīt arī deputātus. Ir ļoti palielinājies izdevuma apjoms, kuru ieņēmuma apjoms līdz galam nesēdz. Un tāpēc ir jāpieņem arī daži nepopulāri lēmumi, katra tām ir jāizvērtē, un ja pašvaldībā ir ļoti daudz iestādes, ļoti daudz struktūrvienības, tas paņem laiku. Tikmēr atbalstu Sausiņai aizvien pauž daļa pozīcijas deputāti. Viņas partijas biedrs Rudolfs Kalvāns par negaidīto kolēģu rīcību ir šokā. Emocionāli man bija ļoti grūti tam noticēt,
Diemžēl, iepazīstoties vienā no rakstošajiem portāliem, jā, tātad precizējot, validējot to, ka tiešām pašvaldība ir saņēmusi tiešām šādu iesniegumu, nu tad, diemžēl, jā, manas bažas apstiprinājās. Pat labam plānots deputātu iesniegumu par Līgas Sausiņas atbrīvošanu no amata skatīt kārtējā domas sēdē 25. janvārī. Atsevišķi RTV uzrunātie deputāti kā potenciālo nākamo Siguldas novadomas priekšsēdētāju min kādu no pašreizējiem priekšsēdētājas vietniekiem. Laura Jansone, RTV. Latvijā daļa lauksaimnieku plāno rīkot protesta akcijas, ja pēc janvāra beigās paredzētajām sarunām ar valdību netiks rasts risinājums viņu problēmām. Zemnieki kritizē birokrātiju, augstās ražošanas izmaksas, Krievijas graudu importa sekas un zemos platību maksājumus. Zemnieku saimes pārstāvi uzskata, ka protesti būšot plaši. Protesta iniciators, viens no lielākajiem Dienvidkurzemes lauksaimniekiem un saimas deputāts Edgars Putra uzskata, ka protests visdrīzāk notiks pat pēc zemnieku saimes sarunām ar zemkopības ministru 31. Janvārī. Plānots sākt ar miermīlīgām un reģionālām protesta akcijām. Gana daudz atsaucīgi cilvēki arī rakstīja vēstules, kur, kad, ja ierodās, būsim lielā sastāvā. Es domāju, ka šie protesti būs gana plaši. Nu, es viņus kaut kur pielīdzinātu 2008. Gadā, kad bija Rīgā šie protesti ar ministru gāšanu. Šī gadījumā es domāju, ka ministru negāzīs, bet šīs protesta akcijas būs. Zemkopības ministrijas pārstāvi esot informēti par problēmām, ar kādām saskaras lauksaimnieki, kā arī par gaidāmo protestu un uzskata, ka sarunas ar lauksaimniekiem jau norisinās veiksmīgi, kā arī esot piešķirts papildu finansējums, kredīta aizdevumiem un apdrošināšanai. Pirms 33 gadiem šajās dienās Latvijas cilvēki no malumalām pulcējās Rīgā, lai riskētu ar savām dzīvībām un izdarītu visu, lai nosargātu trauslo atjaunotās Latvijas neatkarību. Unikālā gribas pretstāve padomju okupācijai ir vēstures grāmatās. Latvija izturēja. Barikāžu nedēļas kulminācijā ar tā laika Latvijas brīvības idejas līderiem, kam uzticējās latviešu tauta, tikās RTV korespondents Krišjānis Kļaviņš. Mūsu spēks ir gara spēka, kara spēks. Tas ir neapbruņoti cilvēki, kuriem ir jāaiziet, lai kaut kas maksāt pretī šajai armijai. Un, protams, tas ir ļoti bīstami. Nu, un man tajā brīdī nācās uzņemties to milzīgu atbildību un aicināt cilvēkus mostieties. Ja kurus dzirdiet, modiniet pārējos, nāciet visi ielās laukumos, lai jūs redzētu, kas notiek, un lai mūsu pretinieks saprastu, ka mēs neguļam. Tā brīdi pirms barikādiem 1991. Gada 13. Janvārī tagad savās mājās Aiviekstas pagasta Īvānos netālu no Likteņu pēc Daugavas atceras Dainis Īvāns. Viens no atmodas laika drosmīgākajiem latviešiem, kurš spēja iedvesmot tautu, kas bija nolēmusi izrauties no padomju okupācijas žņaugiem. Latvijas tautas frontes un valdības aicinājumam atsaucās aptuveni 80 tūkstoši barikāžu dalībnieku. Barikāžu kulminācija bija 20. janvārī, kad notika okupantu varas izraisītās apšaudes pie iekšlietu ministrijas un Basteikalnā. 20. janvārī Basteikalnā tika nošauts gan kino operators un režisors Andrejs Slapiņš, gan operators Gvido Zvaigznes, respektīvi tie bija tieši tēmēti. Nu, mēs tā šobrīd pieņemam visticamāk padomi killeru, specvienības alfa, mērķējumi vispirms nošaut informāciju, nošaut informācijas nesējas, jo tā informācija bija ārkārtīgi liela nozīme. Kopumā barikāžu nedēļā padomi okupācijas vara nogalināja 8 cilvēkus, bet nesalauza tautas brīvības alkas un neatkarība tika nosargāta. Katrs, kas brauc uz barikādiem, zināja, ka viņš var arī neatgriezties. Taču pat ja mēs neieraudzītu patiesos brīvības augļus, tad mēs jau domājam par saviem bērniem, lai tiem tas būtu. Un arī šobrīd izšķiršanās morāli aizstāvēt valsts, tas nozīmē aizstāvēt arī savu ģimeni un savu bērnu un mazbērnu nākotni, jo mūsu ģimenes jau ir tā valsts. 80. Gadu beigās atmodas laikā Latvijas žurnālistiem kopā ar sabiedriskiem darbiniekiem izdevās uzrunāt tautu un regulāru informācijas pieejamību bez cenzūras bija būtiska visam neatkarības atgūšanas procesam. Mēs darījām tādu svētu darbu, lai cilvēki zinātu, kas notiek. Protams, visiem pjausas bija kaut kāda tranzistoriņa mazi, un cilvēki klausījās no radio ziņas un
tas bija tik forši, ka mēs visi kopā to darījām, ja? Ka mēs visi kopā aizstāvējam šīs barikādes. Kaut gan, ja tur nāk kaut kāds omons ar kaut kādiem bruņtransportieriem, tad tur daudz kas pāri nepalikt. Es sagaidu lai un novēlu visiem nepazaudēt tās izjūtas, kas bija toreiz, jo brīvība ir ne tikai jāizcīna, kā toreiz uz barikādēm, bet viņa šobrīd ir arī jānosargā. Barikādēm 33, bet atmiņas daudzos dzīvo spilgt arī šodien. Latvija dodas uz priekšu kopā ar mūsu sapņiem un ilgām. Ziniet, mani vienaudži uzdot, vai mūsu jaunieši tagad ietu barikādēs? Paklausoties, vai var tik muļķīgi kaut ko jautāt? Viņi elpo brīvību kā gaisu, tas ir naturālais, dabīgs viņu stāvoklis. Un ja viņiem šo brīvību nogriestu, es domāju, viņi visi saceltos un iestātos par Latviju, par brīvību, jo tieši Latvija ir tas brīvības, brīvā demokrātiska Latvija, par kuru mēs cīnījāmies, arī šis brīvības un šī skābekļa viņiem garants. Es par to nemirkli nešaubos. Es domāju, ka mēs nepakļāvāmies arī tāpēc, ka mums šī kultūras vēsture, šī tautas vēsture ir tik ļoti spilgta un sāpīga, ka mēs to vienkārši ģenētiskā līmenī vairs nevaram aizmirst. Latvija ir vajadzīga mums kā latviešu kultūras vienīgā patvēruma vieta un mūsu valodas vienīgā vieta, bet kas būtu tur 10 gadiem un kas tūlīt ir jādara, mums vajadzīga laba izglītība. Šogad Latvijai 106 gadi, barikādēm 33. Mūsu cīņa par brīvību un mūsu kultūru ir nebeidzama. Un lai Latvijai vienmēr zaļā gaisma. Krišāns Kļaviņš, Raivo Sarelainens, RTV. Pašlaik ļoti aktīvi būvniecības darbi turpinās Valmieras teātrēkā. Celtnieki dažāda apjoma un veida darbus veic teju visos teātra ēkas stāvos un telpās, izņemot lielās zāles skatuvi un apaļo zāli. Ievērojot stingras darba drošības instrukcijas teātra direktores vadībā, RTV komandai bija iespēja ielūkoties, kādi būvniecības darbi pašlaik notiek teātra ēkā. Šobrīd būvniecības procesā izstaigājot Valmieras teātra ēku skaidrs, ka tā jau ir pamatīgi mainījusies. Teātra direktori izrāda administrācijai paredzētās telpas, aktieru grimētavas, jau ierīkota ventilācijas sistēma, lifti, notiek telpa apdares darbi. Aprises iegūsi arī jaunā blackbox zāle, taču krietnas pārmaiņas piedzīvos arī lielā skatītāju zāle. Mums ir 4. oktobrs nolikts kā datums, kad notiek lielā zālē kopsadarbības projekts ar igauņiem izrāde, un mēs uz to ejam. Būs gan jauni krēsli, gan lifti, gan vidas pieejamība, visās iespējamās vietās, kur skatītājiem vajadzētu nokļūt. Būs kafēnīca, kura arī būs pārveidota. Un es domāju, jā, skatītāji, mēs jau ceram, ka mums nebūs jāuztrauc par to, ka visi te braukas gan kā uz jaunbūvi, gan arī uz to mākslu, ko mēs šobrīd radam. Un es varu tikai izteikt apbrīnu par skatītājiem, kas ir līdz šim nākuši pie mums, arī joprojām nāks apaļo zāli, gan arī par savu kolektīvu, kurš to izturējis un strādājis uz lielākā kapacitātē. Kopējās Valmieras teātra būvniecības izmaksas būs 10,41 miljonus eiro, ietvarot arī Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Kafēnīcas, veikali, muzeji un citas iestādes suņu saimnieki nereti vēlas apmeklēt kopā ar savu četrkājaino draugu. Tomēr atrast šādas vietas nemaz nesot tik vienkārši, tāpēc vairāku suņu saimniece Zita 2017. Gadā sākusi īstenot projektu ar suni, kura galvenais mērķis esot apkopot četrkājainajiem mīluļiem draudzīgas vietas. Projekta izveidotajā kartē redzams, ka visā Latvijā ir vairāk nekā 2000 četrkājainajiem draugiem draudzīgu vietu. Tā galvenais uzdevums esot apkopot suņiem draudzīgākās vietas. Projekta īstenotājs stāsta, ka šāda ideja radusies, jo arī pašai ir suņi. Vienā restorānā ārā terasē vienkārši pateica suņiem neapkalpojam, tas bija ārā, kur netālu pat arī govs ganās, un tā bija tāda dziļa vilšanās, un braucot mājās, sāku meklēt, kur tad īsti es ar suni drīkstu iet, un pārsvarā bija tikai kaut kādas, bija mazi kaut kādas lapas, kur tikai par Rīgu.
Pēc lauksaimniecības datu centra statistikas Bauskas novadā reģistrēti 6103 suņi, un šogad Bauskas novads atzīts par suņiem draudzīgāko novadu. To nosakot suņu saimnieku un uzņēmēju iesūtīto vietu skaits. Starp 2023. Gada top 5 novadiem otro vietu ieņem Siguldas novads, bet pilsētu top 5 nemainīgi līderpozīcijas saglabā Rīga, bet otro vietu ieņem Liepāja. Ik gadu janvāra vidū Talsu pilsēta svin savu vārda dienu, un šoreiz tajā noslēdzas arī Talsu fotokluba projekts, kurā iemūžinātas Talsu ielas. Pirmās fotogrāfijas ar 126 ielām tapa pirms 20 gadiem, bet šobrīd fotogrāfi iemūžinājuši jau 136. Ielas ir satiksmē paredzētas joslas, taču Talsu fotoklubs parāda, ka tām ir arī raksturs un īpatnības, kas acu mirklī ielu ļauj atpazīt citu vidū. Es vairāk skatījos uz detaļām, un man interesēja arī mašīnas, jo es vienkārši paskatījos uz tām bildēm, kas bija bildētas pirms 20 gadiem, un tad es sapratu, ka tās mašīnas, kas bija tad aktuālas, un tā kā, ko viss brauc, tās šobrīd vairs vispār uz ielām nav, un tad es arī tik mēģināju fotografēt mašīnas. Izstāde Talsu novada muzejā būs apskatāma līdz marta beigām, un to papildinās arī sarunu vakari, bet tikmēr pats Talsu fotoklubs jau sāk gatavoties savai 25 gadu jubilejas izstādei. Šajā ziemā vairākās Latvijas pilsētās notiek bezmaksas konsultācijas par drošu braukšanu. Konsultāciju mērķis ir sniegt autovadītājiem padomus, kā šādos ziemas apstākļos, kad autoceļi mēdz būt gan slideni, gan sniegoti, savu auto vadīt pārliecinošāk. Šādas nodarbības notika arī Valmierā. Uz drošas braukšanas nodarbībām aicināts ir ik viens, un katram interesentam ir savs iemesls, kādēļ tās nolēmas apmeklēt. Kāds ir iegādājies jaunu automašīnu un vēl nejūtas ar to pietiekam drošus ceļu, taču lielākā daļa nodarbību apmeklētāji vienkārši vēlas drošos apstākļos pārliecināties, kāds ir mums braukšanas prasmes ziemā. Iemācīties droši braukt ziemas apstākļos un uzlabot savu zināšanas. Vienmēr jau liekas, ka pats jau tu visu ļoti labi proti un māki, bet kad tu esi reālā situācijā, tad tev jau tāda sanāk, nu kā sanāk. Citam beidzās bēdīgi, citam beidzās priecīgi. Es jau gribu būt tā priecīgā lomā. Nu, gribētu izmēģināt, kā braukt ar priekšu automātu. Nu, tas viss tā ziemas laikos, kā saka. Jo visu laiku braukt ar manuālo bija, un tad ar automātu, kas gribas tā. Ja pamācis pastāsta. Drošas braukšanas instruktors skaidro. Būtiskākais, ko cilvēkiem vajadzētu apgūt un saprast, ir savu reakciju un spēju vienā otrā situācijā pārvaldīt automašīnu. Lai gadījumā jau uz ceļa rodas ekstremāla situācija, autovadītājs būtu maksimāli sagatavots. Jāsaprot, kā tā mašīna uzvedās, kā uzvedās priekšpiedziņa, aizmuguras piedziņa. Ja? Tiem, kam ir priekšpiedziņas mašīna, vajadzētu iemācīties saprast, ja? kad teiksim, nu, kad protektors strādā tanī virzienā kā riepa, ja? Līdz to, ja tu esi sagriezis riteņus un mēģini vai nobremzēt, tas būs grūti izdarāms, ja, tur ir jāiemācās, kā saka, saglabāt zinām vilkumu uz riteņiem, ja, lai protektors strādātu mums tanī virzienā, kur mēs gribam pagriezties. Vladislavs Šlegila mums dalās pieredzē arī ar reālu gadījumu, kas novērots nu pat ar preclīdz materiālu apstrādāt autoceļu. Tas, ka ceļš ir nokaisīts, nebūt uzreiz nenozīmē, ka braukšanai ir pilnībā droši. Cilvēki redz, aizbrauc kaisāmā mašīna, ja, tā tad viss kārtībā, ja, ka ceļš ir nokaisīts, ja, bet ir viena nians. Ja, tad, kad bija mīnus 15 grādi, ja, nebija pietiekami daudz mašīnas uz ceļa, ja, kas to ūdeni, ja, kas ir atkausēts, dabūt nos no ceļa. Viņš palika uz ceļa un pēc trim stundām viņš bija pārvērties melnā ledū, ja. Nu, tad es redzēju, tik tiešām tur bija 3-4 avārijas, no kurām viena bija ļoti smaga purnā. Bezmaksas drošas braukšanas konsultācijas Ceļu satiksmes drošības direkcija rīko jau kopš 2015. Gada. Šajā ziemā nodarbības vēl ir paredzētas Madonā, Jelgavā un Rīgā. Tomas Kaufmans, Emats Mosakovskis, RE TV. Latvijas notikumiem varat sekot arī internetu portālā retv.lv un jaunākie notikumi katru darba dienu RTV ziņās 3, 7 īsumā un 9 vakarā plašākā dienas notikuma izklāstā. Paldies, ka skatījāties, uz tikšanos!